Balsams. Paskaties pēc krāsu un tev par brīvu. Vienu varu paņemt. Te ir visādas krāsiņas smukas. Te viss vannas istabai. Griecinātīņi. Oskarīņi visādi. Tada kakla rota maksā. Tā. 9.95. Es viņus nefilmēju. Kas tas tāds ir? Šis, lai noņemtu dzeltenumu. Matiem, ka izkrāso, lai noņemtu dzeltenumu. Māja klasnēs. Es jau nopirku jau savādāku tikai. Ka maciņi visādi. Paskaties, kad smukiņš maciņš. Sirdiņā. Kosmētikas maciņš. Paskaties, tie skaists arī. Viss visādi. Maks. Reikia visą su filmė. Sari, neįrūnau to. Visų laikų. Ei, visi kąja. Kājām krēmi. Kas tas tāds ir? Zērtrokini fūse. Ļoti sausām kājām. Eļiņa. Vatreiz te fotogrāfijas taisī tur. Un telefonu ieliki. Es taisīju fotogrāfiju sev. Paldies papīri. Tu mums svecītes. Cenas. Svecītes. Kā fušas maša pēc rozēm. Kūpa. Galvīgi garām. Sādi aromāti. Kas tas tāds ir? Kāds sosie vētri sapi. Mēneši sapi. Salotis. Tūlotie cimdi. Trīnīgs mazīnēs papērs. 15 eiriki. Trusoni. Papērs trusoni. Meitenēm puisīši viss kaut kas ir te. Smaržuļi viss visādi te parādījās. Smaržuļu saivīgi. Vai kaut kur paostīt. Nav. Paskaties te, kāds savādāks parādījās. Zin? Te jāspieši. Tā, nepārāk. Ar šito kā pasmaržot? Maks. Nav tam nekur aizmugurēt. Cveicinātāji. 85 centiem.
kažkinius visadus, berni, nemažinėjim. Vienas daug, daug, tais visadų. Knupiš, studinis. Rekur, va tas, kur visi vācijā yra speciāls taisīts stūrīts, kur ar zīdai neatnāca, un viņam vari nomainīt pampēru. Ir pampēri, salvetes, šķidrums dezinfekcijai, roku. Ļoti ērti. Ļoti labi izdomāts. Tikko bijām veikalā DM. Mums te ir Real veikals, Deichmann, Bauhaus. Šībiņas te visi visādas pārdodas vasarai. 8 eiro. Es neiešu iekšā. Viss pa 2, 1 eiro, nu tad 3 eiro bez 1 centa. Tādi plediņi. 3 eiro plediņi. Mums ir visādas. Čemperītis ir tāds elka maksā 6 eiro. Mums čemperītis. Atlaidīti. Basteina visu savu sīkajiem pisoļu. Kas tas tāds ir? Oi! Jaciņa puišiem sportam maksāja 7 eiro. Tagad maksā 4. Maiciņas visu sānas. Tās maiciņas visas pa 3. Vīriešiem pa 3 eiro. Maiciņas sādās krāsās, kādu gribi tās bērts. Un tu pie priešu mājas pagalma. Te ir galdauti lēves priež galda. 4 eiro. Bet iesim uz tako. Sīrsniņa tādu lielu, lielu. Lielu sīrsniņa. Viss pa 3 eiro. Šī ir lētais veikals. Lētā veikala variants. Un vas laikam visur ir. Cepurītis. Tāda cepurīte. Mini siltumnīca. Un te. Pa 4 eiriki. Yeah.
Ko dari? Tu dari pozu? Ne. Trauci-mi. Sulei. Timiți. Crispinișe. Ничего ты его тасы лютила бы. Не лайте. Так лапсти не мог са. Эйро писи. Маму лапсти не. Салу здесь не мог жил. Грузитесь. Basit, grozit. O, kada fejna. Ar sirsniņā. Ir apīsit. Skolē viss kaut kādu piedarumi. Tāds. Mīls. To mēs arī maksā. Neredzi? Nu, cenu. Nu, viņš neredzi. Te laikam bija, esam kurā jāvaru, kur 2 eiro. Tāda paciņa plaumes arī zīmuli. 3 eiro. Piknika somiņa. Skatieties, cik interesanti. Viņa aiztaisas cīt. Tu esi vaļā. Tev jau tur viss ir. Tev vēl būtīkus var salikt. Klasa. Un mēs dosimies uz mājā. Jau kaut kam, kas interesē, rakstiet. Ja varēšu, parādīšu. Čau, čau!